Rudens un ziemas periodā vēstiklu šķidrumu mēs patērējam dubultā. Tagad norisinās akcija šķirojam izlietotās kanniņas. Kāpēc tad tas būtu jādara? Par to skaties tālāk. Mēs runājam par iepakojumu, ar ko mēs strādājam, kur mēs pildām vēstiklu šķidrumu vai pudelēs, gan arī tehniskām vajadzībām, gan arī tas, kas ir sadzīvē. Tad tas ir saucamais HDPE, High Density Polyethylene, iepšu latviski sakot, augsta blīvuma polietilēns. Augsts blīvums nozīmē, ka tas materiāls ir ļoti ciets, tas nozīmē, ka viņš ir tiešām būtiski blīvs, un tas nozīmē to, ka faktiski mūsu pienākums to ir pārstrādāt vēlreiz. Mums nevajag jaunu naftu, ja kaut pa jaunu sintezēt, mēs varam lietot tieši to pašu. Jebkurš plastmasas izstrādājums vidi degradē, jo tas nav dabiski. Vidē nonākusi plastmasa pārstrādājas vairāku desmitu gadu laikā. Šoreiz stāsts ir par vēstiklu šķidrumu kanniņām, jo Latvijā gadā tiek izlietotas aptuveni 1,5 miljonu šo iepakojumu, un tāpēc jau 6. Gadu tiek rīkota izmantoto plastmasas kanniņu šķirošanas un pārstrādes akcija, kas norisinās no 3. Novembra līdz 31. Janvārim. Kanniņas mūžs ir sekojošs. Kāds šo kanniņu saražo, pēc tam kāds cits šo kanniņu uzpild ar logu mazgājamo šķidrumu. Pēc tam mēs, kā iedzīvotāji, kā autovadītāji, šo kanniņu nopērkam, uzpildam automašīnā, un pēc tam šī kanniņa mums ir tukša, mēs uzskrūvējam korķīt, un tad mēs izmetējam šajā te konteinerā. Un tad ir atkal nākošā kompānija, kas šīs kanniņas savāc, aizved uz šķirošanas līniju un sašķiro. Tās kanniņas, kas ir derīgas atkārtotai uzpildīšanai, tās pa labi, un tās kanniņas, kas iet uz pārstrādi, tās atkal savukārt pa kreisi. Un tad atkal sākās ceļš no jauna. Savukārt tās kanniņas, kas tiek pārstrādātas, no tām iegūst otrreizējās izejvielas tādas mazas granuliņas. Un no šīm granuliņām var pildīt atkal jaunas kanniņas. Šo 6 gadu laikā autovadītāji ir sašķirojuši vairāk nekā 12 tonnas plastmasas, no kurām 20% kanniņu tikušas atkārtoti uzpildītas, bet pārējais ticis pārstrādāts. Tātad visas kanniņas tikušas liederīgi izmantotas, un to ceļš nav aprāvies poligonā. Tas ir ļoti praktisks veids, kā palīdzēt cilvēkiem sākt domāt par atkritumu šķirošanu un tieši šajā gadījumā par iepakojumiem. Un kanniņas tieši raksturīgas to, ka viņas varbūt nav tieši tas ērtākais iepakojuma veids, ko tu vari kaut kur samīcīt, izmest vai kā, un nereti viņas nonāk grāmalās un uz tiem ceļiem, pa kuriem mēs pārvietojamies. Un tāpēc arī tas mērķis bija panākt to, ka autovadītāji aizdomājas par iespēju ne tikai savu auto padarīt tīrāku, bet arī padarīt tīrākus ceļus, pa kuriem viņi pārvietojās ikdienā. Līdz 31. Janvārim šķirojot kanniņas, jūs ne tikai parūpēsieties par vidi, bet arī piedalīsieties izlozē. Tomēr neaizmirstiet, ka vēstikla šķidruma kanniņas var šķirot visu gadu 16 speciāli paredzēto šķirošanas konteineros. Un novērots ir tas, ka šķirotāju ir kļuvis vairāk. Mūsdienās liels nopelns, teiksim, cilvēku tādā audzināšanā šajā jautājumā ir sociālajiem tīkliem, jo ir ļoti labi redzams gan Facebookā, gan Twitterī, kad cilvēki aizvien vairāk sāk publiski kaunināt tos, kas, teiksim, varbūt tā neīpaši rūpīgi attiecas pret vidi, gan, teiksim, attiecībā pret šiem plastmasas iepakojumiem, gan dažādi, varbūt, autovadītāji, kas vienkārši braucot pa šoseju vai pat, teiksim, pa pilsētas ielām izmet atkritumus pa automašīnas logu, un pēc tam, teiksim, Facebookā tiek ieliktas video, kur tad arī šis autovadītājs tiek nokaunināts. Redzu, ka jau ir daudzi malači, kas šķiro un domā par vidi. Bet tas taču ir lielisks variants, ja pat vēl var laimēt loterijā.